Ne tikai kabači, bet arī burkāni, ķirbi un citi sakņaugi. Tas ir uzziedojums Rēzeknes pašvaldības budžetam. Tajā gan trūkst naudas – vairāku miljonu eiro. Protams, ka mēs situāciju arī uzsveram nopietni un kad nav tikai humors, mēs arī pilnīgi nopietni apzināmies, ka šī situācija ir smaga un ka kā viņa tiks risināta ilgtermiņā, droši vien šos te parādus mēs maksāsim vēl ilgi. Galvenās prasības – sākt taupīt. Vēl šonadēļ domē pieņems lēmums, kā nevis mazināt izdevumus, bet palielināt ienākumus. Ceļot nekustamā īpašuma nodokļa likmes. Sapulci vēroja un tiešraidē saviem sociālo tīklu sekotājiem. To komentēja arī pats mērs. Mēs runājam par šito rekreācijas centru. Jā, un, daudz piemēru paminēt, ne tikai centrs, mums ir daudz piemēru paminēt. Jūs sakrājies šoreiz par traku, to es jums saku. Sanākušo vidū Rēzeknes domes opozīcijas deputāti un vairāki Saeimas deputāti. Arī Rēzekniešiem arī tā informācija ir nepieciešama par jūsu labiem darbiem, bet jūs negribat par to sākt. Nu, mēs esam šeit citu mērķu priekšā, jā. Jā. Man jāiedziedās, ļoti atvaidojos. Šeit palika paradīņi sataisīti neatdot. Nu, pa lielam es gaidīju tomēr, ka būs tāda konstruktīvā saruna. Finanšu ministrijai iesniegti priekšlikumi finanšu stabilizācijas plānam, kā arī pieprasījums pēc aizdevumiem. Valsts kontrole jau uzsākusi darbu, 5 ir evidenti pašvaldībā ieradušies un dokumentus pieprasījuši arī klātienē, pastāstīja Aleksandrs Bartaševičs. Viņa prāt, situācija pašvaldībā nebūtu tāda, kāda tā ir, ja finanšu ministrija iesniegtu kredītus un uzsāktu stabilizāciju. Šodien es viss tas pasākums caur tādu humoru, kā mums organizatori arī tikai norādīja. Nu, tā tāda nedaudz pasmiešanās. Parasti, ja par cilvēku smējas, tad viņam tā kā varbūt nedaudz kauns paliek. Jums ir kauns šobrīd? Es domāju, ka kaunieties vajag tiem deputātiem gan no Rēzeknes pilsētas, gan no Rēzeknes novada domes. Ja, ka viņiem nav ko teikt par viņu labiem darbiem šajā pilsētā. Aleksandrs Bartaševičs sapratis, ka neapmierinātie vēlas, lai atlaiž mēru, bet ne visu domi. No tā, ka vai nu aiziet mērs, vai arī, teiksim, visu domi aiziet, kas ir labāk priekš pilsētniekiem? Iziet no tā, tāda variantu ir piekrītu. Vienlaikus viņš pieļauj, ka informācijas laipta ne tikai no opozīcijas, bet arī pozīcijas deputātiem. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministre iepriekš paudusi, ka lēmumu par atlaišanu varētu pieņemt novembrī. Dīnija Jemiļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.